liels paldies, ka atsaucoties Latvijas foruma ideja. Latvijas foruma ideja bija šajās apstākļos, ka valsts iet lietas slīdos spirāli, ja? Iesaistīt cilvēkus, kas iespējas vairāk savu likteņu lemšanā, iesaistīt sabiedrības aktivitātēs, pašorganizēties sabiedrībai un reiz arī meklēt, jo tomēr vīziju par sabiedrību valstu kopumā, ja, par, gan par pašvaldībām, gan arī par, par lielo politiku, gan arī par lielo ekonomiku. Un šis bija pirms. Fonds dalībnieki, mani sauc Roberts Ķīris no Tā ir platforma idejām, iniciatīvai, pārmaiņām. Šobrīd tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Paldies jums. Pagansāt. Situācija, kas uzprasa aktīvu rīcību un praktiski īstenojamas idejas. Zemumiem pa labi, pa kreisi, varētu piedalīties arī pats. Bet katrā ziņā ir šodien, kad te jūs sālēs visi, kas gan māca, gan mācās, gan arī vecāk. Tas nozīmē, ka jums tas process nav vienaldzīgs, un jūs esat gatavi atrast labāko risinājumu. Viss, kas tur ir iekšā, un lūdzu, kad šīs idejas tiek tagad mestas, ko jau tādā pamatojiet. Vai ir kāds šeit zalīgi? Tā nevar būt kontra. Tā nav kontra. Kas ir kontra? Vai kāds ir? Vai kāds tur redz kontra? Nav kontras. Kas nāk uz mācas skolu, arī visvārēs un bērni tā, ko skatēs. Šeit varbūt ne, bet tas varbūt... Tad, protams, jūs drīkst pēc tam pieņemt arī lēmumu mazliet migrēt starp grupām, ja gadienā kādam niepatīkas. Tā, es esmu bērni. Bet lūdzu ņemiet vērā, ka tie paši pirmie darbi. Protams, ja atnāk viens liels investors, tad uzbūvēja Jākapilī vienu lielu fabriku. Jums vairs nav nekādi jautājumi, jo jūs iet uz studiju, prasiet, cik mani maksās un kas man būs jādara. Tā nav realitāte tuvākā laikā. Bet viņi var kļūt par realitāti, bet tas būs papildus tikai tam, ko jūs mums izdarījuši. Tātad jums vairāk ir lielāks turpārdus. Nav vispār vairāk, kas nekādījās ar mājaražošanu, tiekošanu, bet jūs neesat ierosinājis. Pusaušus pie datoru bērni, kurš ir kaut kāds funkcijas, ko jūs paši būs. Kurš gribēs aizies turien, labi jūs tiesi pats. Bet vai nav laika, ka jūs jau nevis? Tas ir cits jautājums. Tas ir jāizpēr.